jūtam, tā nav pieņemts, kāpēc tas dara mani nervos, kā ietu pie tāfeles, vai tu iesi mani nosodīt kā tiesas zālē, ja es būšu es pats, kad tavā priekšā stāvēšu, ja manās acīs mīlestība nav optisks apmāns, saki, vai joprojām tev būs kaut kas toksisks sakāms, tu nesagremo jūtas, bet gan aizries ar aizspriedumiem, diemžēl manas sirds nevar mainīties ar aizliegumiem, es apsolu, ka piecelšos kājās, ja tev pašlaik šeit nav kāds, kas par tevi pastāv, ja tevi nepieņēma, tu neesi preica pastāv, bet pasauli pieder tiem, kuri mīl ar deiksmu līdz kāpam, ej jau! Saki, kāpēc man ir jājūt pēc jūsu visu ideāliem? Saki, kāpēc man ir jābīt pēc jūsu veidotiem rāņiem? Saki, kāpēc man ir jājūt pēc jūsu visu ideāliem? Saki, kāpēc man ir jābīt pēc jūsu veidotiem rāņiem? Nē, tā nav mana preference, jā, tā ir mana esence. Kā jūtos mainīt nespēj, tāpēc izturies ar respektu. Tas nedaudz mani sāp, bet nu jau varu tam iet pār, ka tas, kas laimīgu mani dāri, citu acīs lamu vārds. Kāpēc domā, ka nemanu skatiens? Kāpēc nevaru būt paties un sagaidīt vienlīdzīgu attieksmi? Kāpēc tad, kad savu mīlestību atraisītu līki, jūsties man, ka izdarīju palaidnību vēl sliktu man? Es apsolu, ka piecelšos kājās, ja tev pašlaik šeit nav kāds, kas par tevi pastāv. Tev nav jādzīvo zem spiedienu. Ja tu neesi paskals, ieliet gaismu, atver loku, paver slēdzis plašāk, aiziet! Saki, kāpēc man ir jājūt pēc jūsu visu ideāliem? Saki, kāpēc man ir jāmīt pēc jūsu veidotiem rāņiem? Saki, kāpēc man ir jājūt pēc jūsu visu ideāliem? Saki, kāpēc man ir jāmīt pēc jūsu veidotiem rāņiem? Mums viss ir kārtība, esam saprotoši ļaudis, tiešām vēlētos tā teikt, taču vārdos mūs tas šaubas, to skolā mācās čalis, kurš tev atgādīna geju, tāpēc bez jebkāda kauna, ej un saspārdu tam seju, viņš par to nebildīs ne vārda, sagramos un klusēs, jo šī pasaule šķiet tāda, kur neviens nav viņa pusē, tu neesi spējīgs pieņemt to, kā viņi mīl, tāpēc tev ir visas tiesības, bojāt viņu dzīvi, šādu stāstu mums ir daudz, tad tikai divas puses ir, bet man jautājums ir viens, kurš tur īsti ir slims, naida pilnies skatieni un skaļi lamu vārdi, vardarbīga attieksme, es varu parunāt par to, kā daļa taisa pašens, jo kādu garumā šī ir aktuāla tēma, bet tāpēc visi par to klusē, tāpēc visi par to klusē. Saki, kāpēc man ir jājūt pēc jūsu visu ideālu?